Tiešām kārtas centrālā spēle. Trešā savstarpējā tikšanās reize Valmierai un Rīgai. Valmiera turnīra tablā trešā, Rīga šodien viņa pretinieki otrie. Un mēs jau redzam šobrīd valmieriešu vīrus, kas ir iznākuši laukumā. Un tur ir Daniels Balodis. Un viņam tātad šī ir noslēdzošā spēle valmieriešu rindās. Jā, te arī tiesnešu brigāde mūsu ekrānos. Vitālijs Pasjoņikovs galvenais kopā ar Raimondu Tatriku un Artūru Šokuravu. Ceturtais tiesnesis Aleksandrs Anufrijevs un tāpat arī var. Černomordis pret Balodi. Balodim pēdējā spēle kā Valmieras kapteinim noteikti zīmīga. Regžam, kurš arī tūliņ pat no laukuma centra izspēlēs bumbu, un līdz ar to 21. kārtas spēle starp Valmiera FC un Riga FC ir sākusies. Tas, protams, ar humoru, bet jāsaprot, jā, protams, pārējot uz jaunu komandu, lai gan jā, iepriekš Ramiris Uite, talsitiens garām vārtiem. Priekš savas komandas, tālāk jau Kristers Penkevits. Šeit gan aizgulējās Penkevits laukuma centrā un bīstams pretuzbrukums iezīmēs Riga FC. Rosko, turpat Nijanks un Regža, piespēlē tālāk Regžam, sitiens un garām vārtiem. Pirmā izcilā iespēja šodienas spēlē. Domā par Režinaldu Ramiris pieteikšanu nākamajai spēlē. Valmieru vai arī pret kādu zemāk esošu komandu vienmēr var izrādīties pēdējais. Tomislavs Stipiņš pagājušo gadu nospēlē līdz galam, bet Bambulā dodas uz priekšu, sitiens un Puriņš! Un 10 minūtes tūlīt būs aiz muguras iegājieniem. Te palūkosimies atkārtojumā solo reids Bambulā. Tur arī jāizceļ Kristers Penkevits. Uz tuvo stabu piespēle un bumba nenonāk vārtos. Toņiševs no pašas vārtu līnijas. Bumbu izsit tālāk, sots fiksēts ir pret Korobenko. Viennozīmīgi šīs epizodes varonis ir Maksims Toņiševs. Nu, Korobenko. Izskatās, ka no oša, vai arī ne ar galvām sasitās šeit. Bet, katrā gadījumā Zunders par to bija neapmierināts, bet tas katrā gadījumā mums nav ietekmējis šīs spēles tādu azartu. Jautrs futbols uz abām pusēm, un es domāju, ka neko mazāk mēs arī negaidījām no šīs spēles. Tuvojas 20 minūšu robežu, un Rīga meklē iespēju atvērt šīs spēles rezultātu, un valmierieši attiecīgi. Tagad jāsargā savu vārtu Regžu līdz momentam, bet bumba ir tomēr vārtos! Vai tik nebija no savu spēlētāja? Nu jā, nelaimīga epizode Valmierai. Skatāmies piespēle, un jā, Korobenko nogramstās gar bumbu, kur to nevajadzēja darīt varbūt, un iesit bumbu vārtos. Ar pasaules kausa pieredzi arī savā karjerā, fināla turnīra. Un šeit tas gan tā. Zeltnē kartītei. Es teikšu tāds ļoti nezolīts gājiens. Labajā malā pret viņu Nijanks. Tagad jau satikās abi futbolisti Riga FC. Laukuma pusē Renārs Vārslavāns. Skaisti nospēlē Renārs Vārslavāns. Gar vārtiem piespēl gan tomēr Izdevās izklupienā nospēlēt. Jā, šeit redzam. Skaisti aizslidina prom, bet tiek pasaudzēts. Tiesnesis bija pavisam tuvu. Bet varbūt arī nē, vienkārši putnes pārlaidās pāri mums te. Un tagad uz priekšu Porsāns Klementē. Labi, bet uj. Kaut kā jāmēģina sāsināt šī bumbas kontrola. Tagad Vapne tehniski divi Valmieras spēlētāji apmainās ar bumbu. Vārslavāns sitiens. Vai, kur roka nebija? Nē, neviens nesignalizē no spēlētājiem laukumā. Viņi noteikti būtu redzējuši. Tagad jau Riga FC bumba un tikmēr Vārslavāns sitiens, kurš izskatījās, ka lidoja. Palīgā Birka aizsēdējās savā laukuma pusē, un tagad Penkevits labi pārtver bumbu, Birka piespēlē Klementēgu, kur tad viņš ir? Pagaidām rezultāts nedod, un arī šobrīd Vārslavāns, sitienam jābūt, sitiens ir, un Puriņš, Latvijas izlases vārdsargs, rāda to, kādēļ viņš šodien ir Rīga vārtos. Puriņš. Bet kā nospēlē Vārslavāns šeit, pilnībā viņš nomānīja Elbaširu un Gomu, kurš pazaudēja līdzsvaru, vēl joprojām arī centās kaut kā iztraucēt Vārslavānu. Bumbu savāca, tālāk atrada partnerus blakām, un tālāk jau valmieriešiem šeit uzbrukumi attīstījās. Tagad Bambulā Vārslavāns mēģinājums numur 2, un arī šis līdz vārtiem nenonāk. Goms otro reizi bīstamu Vārslavāns sitienu šodienas spēlē nobloķē. Valmiera tagad uzņēmusi savu tempiņu. Sāk spiest, bet bumba vēl starp vārtu saviem nav lidojusi. Brīdinājumiem izskatās, ka būs šis puslaiks. Jā, šeit redzam uzkāpa. Sāpīga epizode. Vārslavāns.
Pēc tam iziesim cauri sastāviem. Tagad Varslavāna Toņiševam jāsīt un nobloķē Goms. Pēc viņa reakcijas, ka pats viņš saprot, ka ir izniekojis, neizmantojis tiešām ļoti izcilu izdevību. Ne, nu, bija diezgan aizņemti Rīga vārti. Tāda ir uz laukuma, tāda arī ir uz soliņa. Mēs skatīsimies, ko domās un kā spēle mēģinās ietekmēt Simo Valakarī. Tikmēr Meisa Raķetes ieslēdz. Kādā ātrumā Diops slomā tiek cauri 4 pretspēlētājiem. Tādi vareni spēlētāji, kuri ar visu šodien tiek galā. Klementē jau soda laukumā. Francūzs pēc kaut ar vārtiem pret Rīga abās divās iepriekšējās spēlēs un arī šoreiz Franču connections. Franciski runājušie futbolisti nokārto vārtu guvumu, kas ar piespēli un 10 vārti Ndojam. Uzsprāgst. Viss stadions tagad Ndojs pateicis par šo vārtu. Man te redzam ātrumā iegāja soda laukumā un tālāk arī izcila piespēle. Un tur vēl joprojām atkal Doms centās nobloķēt, nodzēst visur ugunsgrēku, bet nē, tomēr bumba nonāk vārtos. Un bija ļoti acīm redzami arī no visām šim mums pieejamajām kamerām, jā, ka bumba šķērsoja. Lūk, redzam atkārtojumā. Virslīgas sociālos kaut kur parādīt. Bams un, izpildītāju pozīcijām. Bez sekmēm un... kā bija pieslēdz ātrumu. Tālāk iezīmējās valmieriešiem momenti. Kalniņš arī nāk palīgā savai komandai, lai ātrāk ievadītu mums spēlē, kamēr rīdznieki nav atgriezušies atpakaļ. Varam secināt, ka pieņēma nepareizo lēmumu, jo jau klāt uzreiz bija vairāk valmierieši, kas bumbu atņēma, un tagad jau bīstams pretuzbrukums iezīmējis Valmierai. Varslavāns jau soda laukumā. Smalka Kas par piespēli no Renāra Varslavāna pašam nesanāk šodien realizēt vairākus momentus, bet tagad savus paklātītus noliek viņš bumbu Diopam un rezultāts kļūst 2-1. Ndojs atvainojos, tas ir, kas gūst vārtus, kas par piespēli no Varslavāna. Renāram Varslavānam otrā rezultātā piespēle šajā sezonā, bet kā Toņiševs arī, kad ļoti filigrāni piespēle pēc tam atvērās un sācis naskāk krāt rezultātāts punkts. Nu, cerams, ka arī Renāram Maisam gals būs vaļā un turpināsies rezultātīvs sniegums viņa izpildījumā, bet, Ndojs ir atrasts jaunais Tolu Arokadare, vai būs viņam karjeras lidojums kā nigērietim, par to vēl... Pēc trešajiem vārtiem Meisa Diops un Ndojs jau soda laukumā. Piespēle un bumba atgriežas pie Diopa. Uzlūdz uz dēju un sitienam te jābūt, un kur iestrēgs Černomordija kājās. Šie divi futbols sarkās un te gan vajadzētu būt zeltniem plaksim. Pirmais šajā spēlē, ja es nemaldos, tā vai ne? Nē, trešais zeltnais. Ar Kjagu tur kaut kā jāmēģina izlīst no stūra. Daščevičs pēc to pa zemi, Regža liek korpus tālāk, gan Ošs šoreiz izglāb komandu no ielaistiem vārtiem un Kaspars Pagat. Limbažos, cik zinu, hokeja halles nav. Varbūt Dāvsors šobrīd piedzīvo savu bērnības sāpni par hokeja vārdsēm. Man te arī tagad interesanti kopā ar Diopu. Abi atrodas kreisajā malā, labajā malā, pareizāk sakot. Un šeit nospēlē ar roku, bet kāpēc nerēģēja tiesnesis? Rāķīs no Riga FC, puses ir bijis neapzināti. Cerams, ka redzēsim šajā atkārtojumā. Ai, ar ceļa galu, jā, tad tur nebija pārkāpums. Šķiet, ka pārcentās, tomēr pagrūda. Ar Kjagu, tur arī tāds kontakts spēlējas un Doms ļoti piesāsnāts. Tagad soda laukums ar Riga FC futbolistiem. Regža pāri! Sit Marko Regža! Iznieko savu zelta iespēju šajā spēlē. Babicam redzam, ka bija arī pat, laikam, parocīgāk iespējams sist.
Reikži jau Černomordijs izcēl nospēlē. Zemes. Jāceļ kājās, Daškevičs, piespēle un Magadara ar bumbu vārtos. 2-2. Pārāk ilgi šķiet Birka gulēja uz zemes. Parādīt Valmieras soda laukumu, tur šķiet, ka puses sastāvs vienkārši gulēja un neticēja tam, kas notiek. Nu, tur Mankendā izglābi vismaz punktiņu priekš Rīgas, bet atkal epizode, kas nebūtu iespējama bez Antonija Černomordija. Tur Rīga izrauj. vēl ir iespēja izraut uzvaru. Mankendā bumba nenonāk līdz soda laukumam. Vēl viens mēģinājums būs. Jā, paskatījās uz pulksteni Spašoņikovs un ļauj vēl spēli turpināt, bet doma piespēl šoreiz pavisam neprecīza. Un līdz ar to spēle noslēdzās. Kaspar dramatisku iznākumu 21. kārtas spēlē starp Valmiera FC un Riga FC 2-2 neizšķirts.